Labdien, mani sauc Katrīna, un es strādāju uzņēmumā, kurš nodarbojas ar personāla atlasi, palīdz uzņēmumiem atrast dažādu līmeņu darbiniekus. Un man jāsaka sakarā ar savu šīs dienas uzstāšanos, ka valdes faktiski jau nozaga visu manu ideju, visu jau izstāstīja, un īstenībā es esmu pilnīgi izkāsusies. Nu nē, man ir vēl ko piebilst. Un, protams, es ikdienā sastopos ar to, ko nozīmē uzņēmuma vērtības un ko nozīmē individu vērtības, šo kandidātu vērtības, kuri grib strādāt organizācijās. Un, pirmkārt, es redzu savu veidu dualitāti tad, kad es runāju ar kandidātiem par vērtībām. Kā es to redzu? Tad, kad es intervēju kandidātus, protams, mēs runājam arī par viņu vērtībām, lai saprastu, cik tās varētu iekļauties organizācijas vērtībās, cik ļoti tās varētu saskaņot. Un parasti, gan tad, kad es vaicāju par šīm vērtībām, tas nav jautājums, kādas ir jūsu vērtības, jo tad parasti atskan tikai tādas sociāli vēlamās atbildes. Bet mēs vairāk runājam par to, kāpēc jums ir svarīgi būt šajā organizācijā, kāpēc jums vispār ir svarīgi strādāt, kāpēc ir svarīgi būt tieši šajā amatā un kāpēc vispār ir svarīgi būt šajā profesijā, kāpēc svarīgi, teiksim, klientu servisā kalpot cilvēkiem. Un parasti šie jautājumi arī noved pie tām atbildēm, kas šim konkrētam cilvēkam ir šīs vērtības. Bet tā dualitāte ir tā, ka tik tiešām tās pirmās atbildes ir tās sociāli vēlamās. Un pilnīgi identiska situācija ir ar organizācijām. Mēs varam redzēt tā saucamās deklarētās vērtības daudz uzņēmumu mājaslapās. Un tad mēs bieži vien, tad, kad aizējam kaut kur uz to uzņēmumu, nezinu, klientu apkalpošanas vietām, izmantojam viņu pakalpojumus vai produktus, mēs atklājam arī tā kā citas aspektus, kas parādās saistībā ar šo organizāciju un kas nevienmēr tā kā iet kopā ar tām deklarētām vērtībām. Un tad mēs saprotam, aha, tad ir tā kā tā formālā pasaule, kur ir tās deklarētās vērtības, un tad ir realitāte. Un tur ir kaut kas pilnīgi cits. Jo faktiski paši šie indivīdi, šie cilvēki, kas strādā organizācijā caur savu uzvedību, savu interakciju ar jums, caur savu produktu, viņi tā kā parāda, kaut ko bišķiņ citu. Un tā ir liela grūtība un izaicinājums priekš organizācijām, kā dabūt šīs divas lietas kopā, kad ir mūsu organizācijas vērtības un ir tā kā individu vērtības. Turklāt tie individi nevienmēr tā kā godīgi arī paši zin vai atzīst savas vērtības, viņi tā kā, lai tiktu pie mums darbā, vēl saka kaut kādas tādas sociāli vēlamas lietas. Un mēs arī kā organizācija, tā kā, lai piesaistītu tos lielos talants ar no sākuma, tā kā tās smukās spalvas un tās smukās vērtības, bet to realitāti, to pēc tam viņi tika iepazīst. Nu jā. Vakardien ieraudzīja letā ziņu. Mūsu kolēģi ir veikuši pētījumu, kur ir aptaujāti vairāk kā 5000 cilvēku un konstatējuši, ka vairāk nekā puse šo cilvēku nav lojāli savām organizācijām. Nu, no vienas puses var priecāties tā saucamiem galvu medniekiem, kā man te ir labs materiāls, kur nebūs grūti kaut kur aizvilināt, bet no otras puses, nu, tas ir tāds pamats arī uztraukumam, kāpēc tik daudz cilvēki ir neapmierināti ar savām darbvietām, nav lojālitām. Un mēs te varam izlasīt, ka šajā pētījumā parādās divas lietas. Pirmkārt, darbinieki jūtas pārslogoti, un otrkārt, viņi jūt, ka viņu vadītāji bieži nespēja vai nevēlās veicināt viņu profesionālo izaugsmi. Un tas ir tāds signāls, ka šiem darbiniekiem ir divas svarīgas vērtības – darba un brīvā laika balanss un otra vērtība – profesionālā izaugsme, kur organizācijas kaut kādu iemesdēļ vai nezin, vai negrib, vai nemāk, nu, palīdzēt šiem cilvēkiem caur organizāciju sasniegt šīs vērtības un arī tās realizēt, kur pretī varētu saņemt arī kaut kādu lojalitāti no šiem cilvēkiem. Ļoti bieži šī iemesls, ko man kandidāts saka, kāpēc viņi vairs nav lojāli saviem uzņēmumiem,
Un kāpēc viņi vēlas kaut ko mainīt un iet projām, nu kādos 80% gadījumu, ir tas, ka viņiem ir sliktas attiecības ar tiešo vadītāju. Tam ir milzīga nozīme. Tas nozīmē, ka te vajadzētu arī būt kādai vērtības saskaņai ar tiešo vadītāju, ne tikai visu organizāciju. Un vēl viens iemesls tam, ka cilvēki iet prom, ir neziņa, neskaidrība. Neizpratne, ko šī organizācija vispār vēlas panākt, uz kurien viņi iet un tiešām kādām vērtībām seko. Un ja lielām organizācijām, nu vismaz ir tāda tieksme un tendence kaut kādas vērtības formulēt, nu kaut kādā mērā arī integrēt un realizēt dzīvē, tad daudziem vidēji un maziem uzņēmumiem ir daudzas citas rūpes, kur tu tur domāt par vērtībām, tā kā tādi ziepju burbuļi, kaut kādi tādi nesaprotami jēdzieni, tiem nav nekāda sakara ar realitāti, ar dzīvi, mums vajag izdzīvot, mums ir konkurence, mums vajag peļņu. Un tur vispār netiek par to domāts. Un tad cilvēki nejūt, vispār neredz to vīziju, un viņi arī iet projām. Kas tad ir tās vērtības? Tā, nu, ja mēs tā paskatāmies, ko tad vispār teorija saka, un jāsaka, tas ir apliecināts daudzos pētījumos, praksē un reāli uzņēmumu izpētē. Kā jau es minēju, jā, vērtības ir tā kā jēdzieni, idejas, un tiešām tāpēc, laikam, tas ir tas iemesls, kāpēc daudz saka, tam nav nekāda sakara realitāte. Bet, kur tas sakars parādās? Tas parādās tad, kad mēs esam izvēles situācijā, kad mums ir jāsaprot, kas ir mūsu prioritātes, kad mums ir jāsaprot, iet tur strādāt vai neiet, vai iet tur strādāt vai tur. Vai vispār man iet strādāt, man ir apriebies strādāt. Un ir kaut kāda tā kā, tādas lēmuma situācijas, kas virz mūsu uzvedību. Vai mēs tur aiziesim un strādāsim un būsim uzticami darbinieki, jeb nē. Un tieši šīs vērtības, vai mēs viņas zinām vai nezinām, virz mūsu uzvedību. Un gluži tāpat ir ar organizāciju. Organizācija var neformulēt nekādas vērtības. Nav jēgas, nav vajadzības, bet tāpat tās neapzinātās vērtības viņas virzīs šo uzvedību. Un kā mēs to varam redzēt organizācijā, šīs vērtības, kur viņas izpaužās, jūs varat minēt varbūt kādas idejas, kur jūs redzat organizāciju vērtības, kultūru, kur var to pamanīt. Jā, noteikti, viennozīmīgi. Ir kaut kādi piemēri? Kurš cūki izdēra man pienu, piemēram, tā. Valdes strādā tādā organizācijā, jā? Jā. Es atklāju, ka pienu vislabāk glabā tumšā maisiņā un ledus, ka bija tur tajā apakšējā plauktā. Kur... Vai ir kaut kādi minējumi, kur var pamanīt? Nu, noteikti jūs ieiet jebkurā uzņēmumā, jums jau tīri tādā sajūtu, jūtu līmenī rodas kaut kāds iespējas. Te ir patīkami, nepatīkami, cilvēki ir tā kā tiešām atvērti vai aizvērti. Pavisam vienkāršas lietas, kur sēž priekšnieks ar visiem kopā vai atsevišķi, kāds ir viņa kabinets. Vienā bankā vadītājam ir kabinets zeltā un marmorā, citam ir tāda pat darbvieta kā visiem pārējiem. Nu, kaut ko mēs varam saprast par to. Ir organizācijas, kur, lai tiktu pie vadītāju uz tikšanos, ir jāpierakstās 2 nedēļas iepriekš. Tas kaut ko stāsta. Un šīs mazās lietas veido to visu, ko mēs saprotam par organizācijas kultūru un arī organizācijas vērtībām. Respektīvi, vai tā organizācija zina vai nezina, vai mēs paši zinām vai nezinām savas vērtības, jebkurā gadījumā tās vada mūsu uzvedību un tās realizējās kaut kādos rezultātos. Tā, pa tālu aizskrēju. Un te es gribu padalīties ar dažām lietām, ko es arī novēroju savā praksē. Pirmkārt, ir interesanta lieta, kad... Organizācijā, protams, strādā cilvēki savām vērtībām, un pastāv organizācija, kur vēlas, lai tā kā tiktu respektētas un īstenotas arī organizācijas vērtības. Bet, kas ir jāņem vērā, ka vienmēr spēcīgākas vai virsroku ņems individuālās vērtības. Un tas ir tas, kas tā kā jācerās pašai organizācijai tās vadītājiem.
Un tas faktiski ir faktors, kas piespiež organizāciju sākt saskaņot individuālās vērtības ar organizācijas vērtībām. Kā tas izpaužās? Es atceros, ka es lasīju, ja atceroties daudzus gadus atpakaļ, NASA bija, laižot kosmosā raķeti, bija liela nelaime gadījās, tur viss eksplodēja, cilvēki aizgāja bojā. Un pēc tam tika pētīts, kas tad tur notika, kāpēc tas tā bija, jo, nu kā NASA, tur viena no vērtībām ir drošība, laika termiņi ir arī svarīga vērtība viņiem. Kad viņi pētīja, viņi saprata, ka tie darbinieki, kas bija atbildīgi tieši par to izbūvu tajā konkrētā vietā, kur bija tas defekts raķetei, viņi, protams, zināja par tām organizācijas vērtībām, tas katru dienu tiek atgādināts un tam līdzīgi, bet organizācijā izrādījās eksistēja vēl viena lieta, kura nebija tajās deklarētajās vērtībās, bet kas bija dzīvojoša, eksistējoša. Tā bija soda sistēma, kā nesasniedzot, teiksim, tos kā sauc, gala termiņus vajadzīgos, vai arī atklājot kaut kādus kļūmus un defektus, tiek darbinieki sodīti ar prēmiju noņemšanu. Un, protams, cilvēki saprata, ka, nu, gan jau būs labi. Nekas mums jāapspēj termiņā, nepaziņosim par to, ka tur kaut kas varētu būt tāds riskants, jo visiem mūsu kolektīvā, mūsu nodaļā ir svarīgas tās, tātad šie bonusi, un mums vajag uzturēt mūsu ģimenes, un šīs individuālās vērtības, ģimenes labklājība, personiskā labklājība šajā konkurence ar organizācijas vērtībām par drošību, protams, uzvarēja. Jā, un kā tad saskaņot organizācijai vērtības ar individuālām vērtībām? Jo skaidrs ir tas, ka nu, mēs nevaram pārtaisīt tos cilvēkus, kas atnāk pie mums strādāt. Bet ko mēs varam darīt? Mēs varam kā tiešie vadītāji saviem darbiniekiem, interesēties par viņu dzīvi, arī ārpus darba, saprast, kas ir viņu prioritātes, kas viņus interesē, par ko viņiem sāp sirds, par ko viņiem deg sirds, par ko viņi priecājas un ko viņi uzskata par vērtīgu. Protams, ja mēs izsauksim darbinieku uz kabinetu, un teiksim tā, tu dēļ, man pasaka, kas tavs vērtības, es gribu zināt tavs vērtības, mums jāsaskaņo ar organizācijas vērtībām. Protams, nekāda atbilde sakarīga tur nebūs. Bet ja mēs vaicāsim tiešām, kas tev ir svarīgs vēl bez darba, un ko tu augstu vērtē, tad varbūt mēs uzzināsim kaut ko vairāk un zināsim, kā varam pieskaņot varbūt mūsu ikdienas darbu tam, lai tu var īstenot arī savas vērtības. Jā, vēl viena lieta. Pētījumi rāda, ka cilvēki, kuri apzinās savas vērtības, ir apmierinātāki un laimīgāki. Kā jūs domājat, kāpēc? Tādēļ, ka apzinoties savas vērtības, es pieņemu lēmumus, kas ir saskaņā ar manām vērtībām. Un ja es eju strādāt organizācijā, kur es redzu, ka īsti nav saskaņas ar manām vērtībām, bet mana šī brīža materiālā situācija ir tāda, ka man tur ir jāiet strādāt, tad tas ir mans lēmums. Un es vairs nevainoju ne valsti, ne darba devēju, ne tiešo priekšnieku, tajā, ka es esmu nelēmīgs un nevaru realizēt savas vērtības. Es izdaru apzinātu izvēli un uzņemos par to atbildību. Kādu brīdi es strādāšu organizācijā, kur varbūt tās vērtības nesaskan, vai arī citā gadījumā es ļoti mērtiecīgi izvēlēšos organizāciju, kur tās vērtības ir iespējams saskaņot. Un parasti ir jautājums, kā man pašam tās vērtības sevī atrast, saprast, Jo tā, ja ļoti, nu, ja es jums pavaicātu uzreiz, nu, jāatzīst, mēs tomēr ikdienā nedomājam, kādas ir manas vērtības. Nu, es par to nedomāju. Un es pieņemu, ka arī jūs par to nedomājat. Un tas ir tāds ļoti personisks brīdis, kad es pavaicāju sev svarīgus jautājumus, un tiešām tad ļoti tāds vientulīgs brīdis, kad es vaicāju, ko es patiešām savā dzīvē vērtēju, varbūt, Jūs varat pie sevis tā padomāt, kas ir tās trīs lietas, ko es vērtēju visvairāk savā dzīvē. Kas man iedvesmo un liek man iet, darboties, kustēties, kas varbūt man dažreiz ir kas tās situācijām vērtībām, ka man negribas darboties un kustēties.
Ko es vislabāk protu? Kas ir tie cilvēki, kurus es cienu un kāpēc? Jā, nu, kāpēc es vēlos strādāt vai nevēlos? Un tad, ja mēs atklājam kādas vērtības, kuras man liekas, nu, veselības vērtība. Daudz par to runāju, vajadzētu iet sportot, pilnīgi neko nedaru. Manā uzvedībā šī vērtība nekādīgi neizpaužas, bet es gribētu, ka tā būtu. Tad es varu to integrēt savā uzvedībā un īstenot. Kam es vēl gribu pievērst uzmanību, ka saskaņotas vērtības starp organizāciju un individu nenozīmē, ka vienādas vērtības. Nē, mēs negribam klonus. Tie mums nav vajadzīgi. Mēs gribam ciltis. Jā? Nē, mums tie kloni kopā visu laiku. Un ciltīs ir šī daudzveidība un radošums, kā mēs varam viens otru papildināt. Un es domāju, ka tā ir nu, liela veiksme, ja organizācijai ir izdevies tiešām interesējoties par individu vērtībām, saskaņot tās savējām vērtībām, jo tad nu, gal galā visi ir laimīgi un priecīgi, jo visi ir sasnieguši to, ko vēlējušies. Bet pats galvenais – apzināties, saprast, kas ir manas vērtības. Paldies!